to, kas notiek jau vairākus gadus pasaules finanšu tirgos, Latvijas pilsoņi varētu vērot kā skatītāji, tas tiešām būtu interesanti un varbūt pat aizraujoši. Drāma un komēdija vienlaicīgi un ar grūti uzmināmu izrādes finālu. Diemžēl, bet Latvijai tomēr ir iedalīta sava, varbūt visai pieticīga, bet noteikta loma šajā teātra izrādē. Un, diemžēl, no Latvijas nav pārāk daudz kas atkarīgs, lai uzminētu šīs izrādes beigas. Bezdeficīta budžets, par kuru esmu vienmēr iestājies, nav panacēja. Tā ir filozofija. Tā ir filozofija, kas prasa no ikviena mums un vispirmām kārtām no Latvijas valdības un Latvijas bankas milzīgu atbildību. Bet tā nav panacēja tādēļ, ka tādas pasaules globālas krīžu apstākļos, kad ļoti daudz lēmumi, kas var iespaidot Latviju, tiek pieņemti ārpus Latvijas. Eiropas Savienība šajā globālajā krīzē iesoļoja kā pasaules lielākā kopīgā ekonomika. Kāda Eiropas Savienība iznāks no šīs pasaules krīzes, to mēs redzēsim. Lai Eiropas Savienība varētu noturēt savu vietu globālajā ekonomikā, tai būtu jāreformējas, tai būtu jākļūst par federālu valstu savienību. Es par to esmu runājis arī agrāk, ekonomistu apvienības pasākumos, un to arī uzskatu par spēku esam šobrīd. Eiropas Savienībai ir nepieciešams Eiropas Savienības finanšu ministrs un Eiropas Savienības finanšu ministrija, ir nepieciešama federālā valsts kase un federālie nodokļi. Es domāju, ka apmēram 20% nodokļu būtu jāiemaksā kā federālie no dalību valstīs iekasētajiem. Taču ne Vācija, ne Francija, un vēl jau vairāk Lielbritānija nebūs gatavs šim solim iekšpolitiski. Līdz ar to es domāju, ka visi tie Eiropas Savienības monetārās savienības reformēšanas pasākumi vairāk izskatās kā plāksteris diezgan smagam slimniekam. Savukārt Latvijai ir savas specifiskas problēmas. Latvija nekad nav dzīvojusi ar brīvi peldošu nacionālās valūtas kursu. Latvija nekad nav varējusi aizņemties naudu starptautiskajos tirgos savā nacionālajā valūtā. Latvija nekad nav realizējusi visaptverošu, pilnasīnīgu un efektīvu monetāro politiku. Tas ir lēmumi par to, kā Latvijas tautsaimniecība apgādāt ar naudu, cik lielā daudzumā, kādā valūtā, par kādu cenu un kādos termiņos, daudz vairāk bieži vien bijuši atkarīgi no Skandināvu banku lēmumiem, nevis no Latvijas bankas. Latvijai, kā nelielai Eiropas Savienības dalībvalstī, šobrīd nav cita ceļa, kā ņemot vērā manis iepriekš teikto, pievienoties lielākai valūtas saimei. Tas ir, Latvijai ir jāpievienojas eiro. Bet tas, manuprāt, būtu jādara tikai tad, ja Eiropas Savienība būs gatava spērt nopietnus soļus arī fiskālās savienības izveidei. Jo Latvijas labklājība nebūs tik daudz atkarīga no emigrācijas lieluma, no mūsu tautas darbspējām un pacietības, pat ne no nākošo vēlēšanu rezultātiem. Latvijas tautas labklājība lielā mērā, un varbūt daudz lielākā mērā kā šobrīd, būs atkarīga no tā, cik konkurētspējīga Eiropas Savienība būs pasaules kontekstā. Un tādēļ
Latvijas valdībai, mūsu dalību valsts balss ir jāizmanto, lai stimulētu ne tikai monetārās, bet arī ciešas fiskālās savienības izveidi. Mēs esam eiropieši, mums nav cita ceļa, mums ir jāiestājas par Eiropas federālu savienību. Labas domas palīdz un iedvesmo.